Valsts policija šodien visā Latvijā strādā pastiprinātā režīmā, neļaujot pulcēties cilvēkiem, kuri atbalsta Krievijas agresiju. Tomēr atsevišķas provokācijas bijušas visā Latvijā. Absolūtais vairākums no tām Rīgā, kur cilvēki aizturēti saistībā ar militārās agresijas un kara noziegumu iespējamu attaisnošanu un slavināšanu. Ir konstatēti gadījumi, kad personas citās publiskās vietās ir izmantojušas militārās agresijas simbolus, piemēram, Georga lentes, vai arī šie simboli Z un V burti ir zīmēti pilsētvidē. Process ir sākt arī par citiem pārkāpumiem, piemēram, par nepakļaušanos policistu likumīgajām prasībām. Aizturētās personas, kuras ir gan Rīgā, gan Rēzeknē, gan Daugavpilī, Rīgā tādu ir visvairāk ziedusi individuālā kārtā un nepulcēties drīkst nolikt tikai apbedīšanas vietās pie bijušajiem padomu pieminekļiem ar šāda zieda nokšana nav atļauta. Līdz ar to policija, ja arī bijis mēģinājums, tad tā policija noteikti nav pieļāvusi to. Policija šodien visu dienu strādā intensīvi un saspringtā režīmā. Mēs esam gatavi reaģēt jebkuram attīstības scenārijam gan šovakar, gan arī rīt, bet šobrīd situācija ir kontrolēta, neiet viegli, bet, kā jūs sabiedrība pamanīja, ir arī dažādas izpausmes no citu iedzīvotāju puses. Līdz 7:00 vakarā bija sākti 35 administratīvie procesi un 4 krimināli procesi. No tiem 3 krimināli procesi sākti par genocīdu, noziegumu pret cilvēci, noziegumu pret mieru un kara noziegumu attaisnošanu.